grūti saprast, vai ārā ir saulrietis vai saulēkts. Bet tas nav svarīgi. Esam Salcgrīvā, otroreiz šovasar, B grupa, Bundeslīgas grupa, 3 dienas jāaizved šeit, lai noskaidrotu, kur komanda nākamgad spēlēs A grupā, kurā nāksies spēlēt C. A ir Champions League, C ir virslīga. Kā būs? Es nezinu, Raitu, tu zini? Ko žodi? Skatāmies.